Re, viss ēters ir te! Pēc gandrīz 3 gadu ilgas tiesāšanās šodien krimināllietā savu beidzamo vārdu sacīja apsūdzētais bijušais bērnama līkuma direktors Juris Boķis. Šai lietai pastiprinātu uzmanību pievērsa sabiedriskie mediji pirms vairākiem gadiem tapušajā pētnieciskajā rubrikā Sistēmas bērni. Boķis apsūdzēts par vardarbību pret bērna audzēkņiem dienesta pilnvaru pārsniegšanu, amatpersonas bezdarbību, kā arī piespiešanu veikt abortu. No Jēkabpils ziņo Vita Anstrete. Krimināla lieta, kurā apsūdzēts bijušais bērnu nama līkumi direktors Juris Boķis, skata Zemgales rajona tiesa Jēkabpilī. Sākotnēji lietu skatīja atklātā tiesas sēdē, bet jau vēlāk aizslēgtām durvīm. Šo gadu laikā notikušas 22 tiesas sēdes, krimināllietā 10 personas atzītas par cietušajiem, 50 liecinieki nopratināti. Un visbeidzot, šodien bijušais bērnu nama direktors Juris Boķis ieradās tiesā, lai teiktu savu pēdējo vārdu. Labdien! Labdien! Viņš apsūdzēts par amatpersonas pilnvaru pārsniegšanu, bezdarbību, piespiešanu veikt abortu un vēl citiem pārkāpumiem. Jūs jau droši vien esat domājis, ko jūs teiksiet savā pēdējā vārdā? Bez komentāru. Gari runāsiet šodien, daudz ko teiksiet? Bez komentāriem. Iespēju pēdējo reizi izteikties pirms tiesa pieņem lēmumu, Boķis izmantoja, bet īsi, nepilnas 5 minūtes. Prokurore prasa piemērot 7 gadu un 3 mēnešus ilgu cietumsodu ar liegumu 5 gadus ieņemt valsts amatpersonu samatu. Es uzskatu, ka apsūdzētā vaina ir, protams, pierādīta, par ko es arī savā debušu runājusi izteikusies, un savādāk jau prokurors nevarētu neuzturēt apsūdzību, ja uzskatītu, ka nav pierādīta vaina. Gājis ir diezgan ilgi, ļoti daudz iesaistīto personu. Process nav vienkārši, ņemot vērā noziedzīgu nodarījumu raksturu un daudzumu. Pēc Boķa aizstāves teiktā savu vainu viņš aizvien noliec pilnībā. Aizstāvības ieskatā Juris Boķis nav vainīgs. Lietā nav nekādu pierādījumu tam. Mans klients nekad nav atzinis savu vainu, nekādu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā. Secīgi viņš arī to pašu ir paudis savā pēdējā vārdā. Atgādināšu, ka krimināla lieta par iespējamu vardarbību nu jau bijušajā bērnamā līkumi buksēja ilgstoši un tai teju draudēja noilgums. Pēc vērienīgām pārbaudēm Latvijas bērnamos ģenerāla prokuratūrā 2015. Gadā vērsās tiesības sargs, tomēr tiesā lieta nonāca vien vēl pēc 4 gadiem, kad tai pastiprinātu uzmanību pievērsa sabiedriskie mediji sižetu sērijās Sistēmas bērni. Nu, jāsaka, tas, kas šajā lietā parādījās, to, ko var teikt, ka diemžēl tā izmeklēšana bija novēlota, jo faktiski jau aktīva izmeklēšana sākās būtībā tikai pēc televīzijas iejaukšanās. Ja. Tad, kad parādījās šīs ziņas publiski par situāciju, tad arī sākās aktīva izmeklēšana. Mans viedoklis ir, kad epizodes ir pierādītas, jo tomēr bērni par šiem te vardarbības gadījumiem un citiem gadījumiem stāsta. Un stāstot cits citu papildinoši. Spriedumu tiesa pasludinās nākamnedēļ pirmdien. Vita Anstrete, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.